Latvijas sociālās apdrošināšanas budžetam nepieciešams drošības spilvens vismaz 7 miljardu eiro apmērā. Šobrīd tā ir summa, kas var garantēt nepārtrauktu pensiju izmaksu nelabvēlīgos ekonomiskos apstākļos. To liecina valsts kontrolas veiktās revīzijas rezultāti. Saskaņā ar valsts kontrolas ieteikumiem pensiju ilgspēja ir jānodrošina, jo samazinās nodarbināto skaits attiecībā pret saņēmēju skaitu. Uzkrājumi pašlaik pieaug, bet tie nav zināmā mērā aizsargāti, jo nav vienošanās par to, vai un kā šos līdzekļus var izmantot. Piemēram, sociālā budžeta uzkrājumi nav pasargāti no īstermiņa vajadzībām vai pēkšņiem lēmumiem. Sociālās apdrošināšanas budžetā pašlaik ir ietaupījumi 1 miljarda 700 miljonu eiro apmērā. Labklājības ministrija prognozē, ka turpmākajos gados ietaupījumi turpinās pieaugt. Tomēr ministrija atzīst, ka valsts kontrolas norādītos 7 miljardu summa tuvākajos gados neizdosies sasniegt. Nacionālā apvienība neizslēdz iespēju izvirzīt savu prezidenta amata kandidātu, ja parlamentam neizdosies ievēlēt valsts vadītāju pirmajā kārtā. Kā arī šī partija vēl nav pieņēmusi galīgo lēmumu par turpmāko rīcību, ja 31. Maijā netiks ievēlēts prezidents. Taču viņa uzstāja, ka ideālais scenārijs ir atrast kandidātu, kas saņems vislielāko atbalstu. Atgādinām, ka Latvijas prezidenta vēlēšanas notiks jau 31. Maijā. Uz valsts vadītāju amatu ir izvirzīti Uldis Pīlēns, Edgars Rinkevičs un Elīna Pinto. Nevienam no kandidātiem pagaidām gan nav skaidra balsu vairākuma, lai uzvarētu vēlēšanās. Eiropas komisija mudina Latviju samazināt līdz šā gada beigām spēkā esošos enerģijas atbalsta pasākumus iedzīvotājiem un ietaupītos līdzekļus izmantot valsts budžeta deficīta samazināšanai. Ja enerģijas cenas atkal pieaugs, Eiropas komisija iesaka Latvijai izvēlēties mērķtiecīgus atbalsta pasākumus neaizsargātām mājsaimniecībām un uzņēmumiem, kurus valsts var finansiāli atļauties, kā arī saglabāt stimulus enerģijas taupīšanai. Eiropas komisijas izpildvietnieks jautājumos par ekonomiku Valdis Dombrovskis norādīja, ka Krievijas agresija pret Ukrainu ir palielinājusi Eiropas ekonomikas izaugsmi, un šogad tā pieaugs tikai par 1%, savukārt Latvijas izaugsme būs aptuveni 1,5%. Inflācija joprojām būs augsta. Šajā makroekonomiskajā kontekstā Eiropas komisija iesaka Latvijai samazināt valsts budžeta deficītu, īstenojot piesardzīgu fiskālo politiku, teica Latvijas eirokomisārs Valdis Dombrovskis. Latvijai būtu arī jāsamazina atkarība no fosilā kurināmā, paātrinot atjaunojamos enerģijas avotu, piemēram, sauszemes un jūras vēja parku un saules enerģijas izmantošanu attīstību. Augšdaugavas novada pašvaldība drīzumā izsludinās konkursu uz vakanto Ilūkstas pilsētas administrācijas vadītāju amatu. Iemesls līdzšinējā Ilūkstas vadītāja Ieva Strode ir uzrakstījusi atlūgumu par atkāpšanos no amata pēc pušu savstarpējas vienošanās, un Augšdaugavas novada deputāti vienbalsīgi nobalsoja par šo lēmumu. Šodien mēs pieņēmam, jo Ievas kundze uzrakstīja atlūgumu, mēs šodien pieņēmām lēmumu ar 12. Viņu pēc savu pušu vienošanās atbrīvot. Vadība, teiksim tā, bet viņai vēl ir vietniece pašais, kas Ruta, kas strādā, jā. Un tad skatīsimies, kā tur vienalga bez priekšniecība, bez vadītāja nepaliks Ilūkstē, jā. Ievai Strodē 11. Jūnijas būs pēdējā diena amatā. Iespējams, ka viņas pienākumus konkursa laikā pildīs viņas vietniece. Arvīds Kūciņš atzīst, ka nebūs viegli atrast cienīgu aizvietotāju. Jaunā Ilūkstas pilsētas administrācijas vadītāja meklējumus neviens neatliks, jo tagad ir laiks, kad jāsagatavo un jāizstrādā daudzi projekti, to starp nākamajam plānošanas periodam. Gandrīz visās Latvijas pašvaldībās trūkst jauno speciālistu. Tās šodien cīnās par viņiem un pat savā ziņā cenšas uzpirkt jauniešus, lai tie nāktu strādāt tieši pie viņiem. Visas metodes ir labas, lai sasniegtu mērķi. Piemēram, Daugavpils pašvaldība jau daudzus gadus maksā mācību stipendijas topošajiem augstskolu absolventiem, maksā viņiem stipendiju, nodrošināt dzīvesvietu un citi. Arī Daugavas novada pašvaldība cenšas neatpalikt un šodien tā īsteno jauno speciālistu atbalsta programmu. Tādējādi pēdējā novada no domes sēdē tika pieņemts kārtējais lēmums piešķirt stipendijas topošajiem absolventiem, kas ir nepieciešami Augšdaugavas novadam. Pašvaldība ir gatava izmaksāt pašvaldību stipendijas 20 studentiem, kuri kļūs par novadam nepieciešamiem topošajiem diplomētajiem speciālistiem un kuri pēc studiju beigām atgriezīsies šeit. Šobrīd Augšdaugavas novadam nepieciešama fizikas, matemātikas, latviešu valodas, franču, vācu, angļu valodas skolotāji, sākumskolas skolotājs un pat klavierspēles skolotājs, kā arī stipendijas topošajiem agronomiem
padomiem ārsta palīgam un ergoterapeitam, sociālās rehabilitācijas speciālistam. Jāatzīmē, ka pašvaldības stipendiju nevar piešķirt visiem, kas to vēlas. Būs nepieciešams kļūt par Augšdaugavas novada pašvaldības stipendiju konkursa uzvarētāju. Sestdien 27. Maijā jau 10. Reizi Latvijā notiks garīgais un kultūras pasākums baznīcu nakts, kas pulcēs vairāk nekā 180 tradicionālo kristīgo konfesiju baznīcas no visas Latvijas. Apmeklētāji varēs doties ekskursijās un apmeklēt baznīcas jau no 10:00 no rīta. Baznīcās būs skatāmas gleznu un fotogrāfiju izstādes, kā arī koncertprogrammas par kor un solo dziedotāju piedalīšanos. Tradicionāli baznīcu zvani tiks zvanīt 12:00, 18:00 un 22:00. 21:00 visi vienosies tēvreizes lūkšanā un Latvijas himnā Dievs sveitī Latviju. Šajā dienā aptuveni 60 baznīcas Sēlijā un Latgalē būs atvērtas apmeklētājiem. Baznīcu nakts ideja Latvijā ienāca no Austrijas, kur pirms vairāk nekā 10 gadiem notika pirmais šāda veida kristīgo konfesiju ekumeniskais pasākums. Pasākuma ideju atbalsta Latvijas vadošās kristīgās konfesijas. Pagājušajā trešdienā ap 17:00 Daugavpilī Daugavas ielā notika smags ceļu satiksmes negadījums, kuru izraisīja Toyota vadītājs. Kā informēja valsts policija, satiksmes sastrēguma stundā uz vienas no pilsētas noslogotākajām ielām notika sadursme starp vieglo automašīnu un kravas automašīnu Mercedes-Benz. Jāatzīmē, ka šajā negadījumā cieta tikai viens cilvēks, Toyota vadītājs, kurš tika nogādāts slimnīcā. Taču kā izrādījās, viņa gūtās traumas bija nāvējošas, vīrietis nomira. Pēc neoficiālas informācijas viņš pie automašīnas stūris bija sēdies stiprā vreibumā. Kravas automašīnas vadītājs, kurš izrādījās Polijas pilsonis, sadursmē necieta. Atgādinām, ka pirms gada Daugavas ielā cita autovadītāja vainas dēļ notika vēl viena smaga avārija, taču toreiz avārijas izraisītājiem paveicās. Viņš izdzīvoja, bet smagi cietušajiem cilvēkiem nācās iziet garu rehabilitācijas periodu.